Re, viss ēters ir te! Bet pilnīgi visas mūsu aptaujātās partijas piekrīt, ka rindu mazināšana pie ārsta un izmeklējumiem ir darbs, kas jāpadara vispirms. Taču kā to risināt un kādus taustāmus mērķus sasniegt, tur partija domas dalās. Bet priekšlikumus apkopoja Aija Kiņca. Un to, ko saka 65% mūsu aptaujāto iedzīvotāju, apliecina arī mājaslapā rinda pie ārsta LV redzamās ziņas. Proti, ir vietas, kur valsts apmaksātus pakalpojumus var saņemt ātri, 5 dienu laikā. Bet ir vietas, kur, piemēram, vēdera ultrasonogrāfija jāgaida 720 dienas jeb 2 gadus, vai zobārstniecības pakalpojumi var saņemt 1360 dienu laikā jeb pēc 3 gadiem un 7 mēnešiem. Un kas tad ir tas pirmais un neatliekamais darbs medicīnā, ko politiskās partijas apņemas izdarīt? Attīstībai par saka, lai uzlabotu pieejamību, atbilstoši reālajām izmaksām jāpalielina finansējums valsts pakalpojumiem. Apvienotais saraksts vispirms pārskatīs esošo slimnīcu līmeņu tīklu, īpaši reģionos, kā arī aizpildīs pieteiktos, bet neapmeklētos pakalpojumus. Saskaņa veiks auditu un analīzi Nacionālajā veselības dienestā. Tad būs skaidrs, kam naudas trūkst, bet kur paliek pāri. Nacionālā apvienība nodrošinās modernus mobilos zobārstniecības kabinetus, kuri regulāri ieradīsies izglītības iestādēs. ZZS 2 gados sasniegs 6% medicīnai no IKP, tas ļaus celt algas mediķiem un tarifus iestādēm. Jaunā vienotība analizēs NVD datus noskot, kam vajag papildu naudu, bet kam papildu speciālistus. Konservatīvie saka, finansējuma pieaugumam ir jāiet paralēli ar nozares digitalizāciju. Progresīvie grib novērst vizītes pie ārsta tikai receptes vai nosūtījuma saņemšanai, deleģēs darbus māsām un ārsta palīgiem. Stabilitātei NVD naudu piešķirs arī privātpraksēm, lai mazinātu rindas. Katram un katrai grib palielināt personāla pieejamību, risinot jautājumu gan par atalgojumu, gan par darbinieku skaitu. Medikamentiem PVN 5%. Latvijas-Krievu savienība soli, pieņemot 2023. Gada valsts budžetu, iekļaut normu par valsts apmaksāto pakalpojumu palielināšanu par 10. Daļu. Latvija pirmajā vietā dos visiem vienādas iespējas slēgt līgumu ar NVD par valsts apmaksāta pakalpojumu sniegšanu, ieviešot principu, ka nauda seko pacientam, nevis pacients seko kvotām. Un uzrāvienu sola pilnīgi visas politiskās partijas. Vieni sola bērniem līdz 18 gadiem bez maksas reizi gadā salabot zobus, citi, ka vairs nemirsim no slimībām, kuras iespējams laikus diagnosticēt un ārstēt. Attīstībai par konkrēti sasniedzamu mērķi uzskata finansējumu palielināšanu nozarē līdz 6% no IKP 7 gadu laikā. Apvienotais saraksts kā mērķi izvirza uzlabot kopējos sabiedrības veselības rādītājus, novēršot pāragru mirstību no profilaktiski novēršamām un ārstējamām slimībām. Saskaņas mērķis ir steidzamības kārtā palielināt augstskolām un koledžām valsts budžeta vietu skaitu jaunu veselības aprūpes speciālistu sagatavošanai. Nacionālās apvienības mērķis reiz gadā visiem bērniem un jauniešiem zobārstniecības pakalpojumi bez maksas. ZZS mērķis ir finansējuma pieaugums, lai plānveida izmeklējumi nebūtu jāgaida ilgāk par dažiem mēnešiem, bet vajadzības gadījumā būtu pieejami arī 10 dienu laikā. Jaunās vienotības pirmais mērķis ir nodrošināt visiem bērniem valsts apmaksātu pakalpojumu ātrāk nekā 30 dienās. Konservatīvo mērķis ir profilaktiski un medicīniski novēršams nāves samazināšana. Stabilitātei sola valsts apmaksāto pakalpojumu pieejamību visiem nodokļu maksātājiem, arī bērniem un senioriem. Katram un katrai mērķis ir rindu samazināšana un kvalitātes uzlabošana. Latvijas-Krievu savienība 10 gadu laikā nodrošinās, lai pensionāriem, maznodrošinātajiem un bērniem valsts pakalpojumam nebūtu jāgaida ilgāk kā nedēļa. Latvija pirmajā vietā mērķis ir radīt konkurētspējīgus apstākļus ārstniecības iestāžu starpā, kas veicināšot gan pieejamību, gan kvalitāti. Bet progresīvie uzskata, ka pirmais sasniedzamais mērķis ir panākt, ka faktiskais laiks ikvienam no pieraksta līdz pakalpojumam nepārsniedz 30 dienas. Šos partiju darbus un mērķus vērtē Signe Mežīnska, Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes profesore un vadošā pētniece, kuras interešu jomā ir bioētika un ārsta un pacienta attiecības. Man personīgi uzrunā tie, kur ir runa par noteikta procenta sasniegšanu no IKP, tāpēc, ka pirmkārt tas ir izmērāmi, otrkārt tāpat tiešām ir liela problēma. Mēs esam Eiropas Savienībā starp tām valstīm, kuras nesasniedz šo vidējo procentu no IKP,
Un, lai gan nauda nevienmēr visu var atrisināt, tomēr veselības aprūpē naudas trūkums ir konstanta problēma. Ja kāds saka novērst pāragras nāves, es neredzu šo veidu, kā tas tiks sasniegts un kā tas tiks mērīts. Un pie tam pāragras nāves novēršana tas ir ilgtermiņa mērķis. Solīt zobārstu uz maksas līdz 18 gadiem, tas ar likumu jau ir noteikts. Tas, manuprāt, ir tāds populistisks solījums, jo, ko tas nozīmē, tur bija minēta kaut kāda autobusa, ko mēs tagad taisīsim iepirkumu, atkal būs autobusa iepirkums un kā tas tagad izskatīsies un ar cik autobusiem pietiks ar vienu, lai izpildītu solījumu vai desmit. Puse skaidrs, ka Latvijā rindas ir ļoti garas un cilvēki ir neapmierināti un tur būtu kaut kas jādara, bet, piemēram, tas pats procentu pieaudzēšana no IKP to droši vien sekmīgi risinātu, bet no otras puses mums ir jāsaprot, ka uz solidaritāti balstītās veselības aprūpes sistēmās. Vienalga, vai mēs paskatāmies uz Skandināviju vai uz Angliju, piemēram, rindas ir un būs. Jautājums, kā viņas saprātīgi samazināt, bet tā, ka mums būs valsts finansēta veselības aprūpes sistēma un vispār nebūs rindu, tā nebūs nekad. Man vakar bija seminārs ar māsām, kur liela daļa no viņām ir strādājušas māsas. Mums bija par taisnīgumu seminārs, un viņas teica, ka solīja divreiz palielināt māsām algu. Faktiski, tomēr līdz divām reizēm mēs netikām. Un tas, kas no mediķu viedokļa trūkst, ir šī pēctecība atkal, ka tas, ka mēs solam palielināt algas un ka mēs cauri visām politiskajām izmaiņām šo solījumu turam. Un to es šeit neredzu.